Re, viss ēters ir te! Saima šodien galīgajā lasījumā pieņēma likumu par labas gribas atlīdzinājumu Latvijas ebreju kopienai par holokausta dēļ zaudētajiem īpašumiem. Likums paredz ebreju kopienai 10 gadu laikā izmaksāt 40 miljonu eiro kompensāciju. Turpina Madara Līcīte. Likuma mērķis ir sniegt finansiālu atbalstu Latvijas ebreju kopienai un ar labu gribu atlīdzināt daļu no restitūcijas laikā neatgūtā īpašuma valsts noteiktās kadastrālās vērtības, kas radušās holokausta un totalitārā režīma darbības laikā Latvijā. Šis likums līdz galam noslēdz rēķinu ar pagātni, un nevis tāpēc, ka mēs būtu par to atbildīgi, bet tāpēc, ka mēs esam mantojuši šo zemi. Piešķirtos līdzekļus Latvijas ebreju kopienas restitūcijas fonds drīksties izmantot tikai tādu pasākumu un projektu finansēšanai Latvijā, kuri saistīti ar reliģiju, kultūru, izglītību, zinātni, veselības aprūpi, vēsturi, sportu, labdarību. Latvijas ebreju kultūra vēsturiskā mantojuma atjaunošana un saglabāšana. Tāpat tos varēs izmantot Latvijas ebreju draudžu un kopienu padome ietilstošu organizāciju darba atbalstam. Saimas atbalsts neguva Nacionālās apvienības priekšlikums kompensācijas paredzēt visu totalitāro režīmu upuriem. Ja saimas deputātiem ir vēlme atlīdzināt totalitāro režīmu upuriem nodarītos zaudējumus, tad lūdzu sniedziet atbalstu mūsu politiski represētiem, tostarp Latvijas ebrejiem, visiem, nevis dažiem. Atlīdzinājumu ebreju kopienai vēsturiskā netaisnīguma mazināšanā īstenos no 2023. Gada līdz 2032. Gadam, katru gadu izmaksājot 4 miljonus eiro. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.